muzeja nakts pasākumi aizputē jau tradicionāli tiek atklāti agrā pēcpusdienā, lai visiem pēc sirds patikas būtu iespēja apmeklēt un izbaudīt novada muzeju sagatavoto programmu plašo klāstu. Šī gada tēma – zilā krāsa – jūra, kas visvisādos veidos tiek apspēlēta visos trīs aizputes novada muzejos. Šodien te īsti notiek pie aizputes muzeja veļas dienas sākusies vai kaut kas tam līdzīgs? Mums ir šodien, izmantojot labos siltos laika apstākļus un spodrības dienu, par cik šodien muzejā mums ir viss, kas saistībā ar ūdeni. Tātad tīrība ne tikai miesai, bet arī garam un arī skapja saturam. Jāizmanto laiks liederīgi ir. Un tāpēc mums ir, mēs esam izveidinājuši pūru, ko ir vajadzējuši, esam ir izmazgājuši. Nu, mums tā 3-1, 4-1 šodien. Un arī tu pati šodien esi apģērbusies, no kura gadsimta? Nu, tas tā no 20. Gadsimta vidus varētu būt. Tā domāju, vēl tā inventārs nav pašai uzlikts, bet nu, tā sajūtos kā muzeja eksponāts arī pati šodien. Kā jau ierasts, muzeja nakts pasākumus var baudīt gan rāmā mierā un nesteidzoties, gan arī noorganizēt komandu un doties meklēt pērles, izpildot dažādus uzdevumus. Aizputes muzeja ekspozīciju zāles burtiski ņudzēt ņudz no ļaudīm. Šodien es gaidu mazbānīti, lai tik tas Liepāju pastaigāt pa Jūrmalu. Cik tad tu ilgi jau gaidi to mazbānīti? Nu, jau diezgan pasen, neviens arī nevar pateikt, cikos tad pienāks. Un kas tev blakus ir? Neita. Hanna. Hanna? Jā. Hanna. Kā tad tur būs ar to mazbānīti? Un es skatos līdz čemodāns. Un kas čemodānā? Čemodānā. Baltkastīms. Sauļosimies, ja vien sagaidīsim mazbānīt. Tad visi tādi sportiskā formā, es saprotu, viena no tiem pēļu zvejniekiem. Jā, mēģināsim viss atminēt un dabūt viss, cik nepieciešams. Kas jums tur šodien ir jādara šobrīd šeit? Šobrīd šeit jāapmeklē visas lietas, kas saistīts ar mazbānīti. Un kā tad veicas? Nu, pagaidām viss ilgākais brīdis, ko mēs esam pavadījuši no visām tām istabām. Tā kā, nu, diezgan grūti. Bet te viena dāma staigā un viņa gaida to mazbānīt. Viņa ir visas iespējas sagaidīt? Es domāju, ka viņa noteikti sagaidīs. Sagaidīšu, jā. Un aizbrauks uz to Liepāju sauļoties. Jā, uz pludmalu. Pataisno. Ka būs jau vakars vēls jau. Nekas, būs rītdien. Pionieris, tu zini, ko tas nozīmē? Jā, es esmu skolnieks, padomju laika periodu skolnieks. Un tu arī zini pionieru svinīgo solījumu? Es tā skaidri viņu nezinu. Tu varētu pameklēt, droši vien atrast to, ne? Protams. Kā tu jūties šādā formā šodien? Ļoti labi, ērti, forši, man patīk. Kas tev vislabāk patīk, tas sarkanais kā klautīšs? Gan kaklautiņš, gan cepurītis, tā, vizīte arī labās. Mēs meklējām jaunos talants, mēs meklējām aizputes notpētniecības muzejā gidus. Jo visi tie, kas veiksmīgi tiks galā ar tiem uzdevumiem, kas ir jāzina un jāprot gidām, tos mēs varbūt ka pieaicināsim kā savus palīgus ārštatā. Kā jau šobrīd izskatās? Nu, izskatās diezgan cerīgi. Ir tā, ka ar skolniekiem ir tā, ja iestājies pavasara sagurums, tie man liekas tā gribas ātrāk ieskriet un aizskriet, bet pieaugušie ir ļoti, ļoti cītīgi. Un ko tad pirāts dara šodien muzeja naktī? Meklē pērles, dārgums. Nu, ko tad ir veicies? Pagaidām esam atraduši tikai 2 pērles, bet vēl mēģinām atrast vēl. Cik tad to pērļu jums jāatrod ir? Es īsti nezinu, tas jāprast kapteinim. Nu, un saki, kas tad ir jādara, lai tu to pērli dabūtu? Kaut kas jāzina? Ja mums pērsti iztaujā zināšanās un jāmeklē visu kaut kādu attēlu. Nu, vārdu sakot, viss kaut kas jādara. Visāds aktivitātes. Jūs jau visu zinat, taču droši vien. Jā, mēs esam ļoti zinoši. Bet tad šodien jūtaties tai pērļu zvejā tā kā tādi pirātiņi? Nu, vispār, jā, vispār interesanti. Es pirmo gadu piedalos šādā te izbraucienā ar bērniem. Nu, vispār interesanti. Piemēram, Pienmuižā vispār bija pirmo reizi. Un arī bērniem patika un izstaigājām un daudz ko redzējām, uzdevumus veicām.
patīk un laiks brīnišķīgs mums ir. Savulaik Tebra ir bijusi kuģojuma, šobrīd gan tikai laivojuma, bet muzeja nakts pasākumos iespējams ir viss. Tu tagad pasaki, tu pirmo reizi liet kuģīti? Jā, pirmo reizi mūžā. Nu, kā tad ir? Baigi labi, īstenībā. Baigi labi sanāk. Nu, kā tad tu pati arī gatavoji to kuģīti? Jā. Nu, jā. Arī pirmo reizi? Jā. Tie, kas nedzenas pēc pērliem, var nodoties nopietnu zināšanu apguvei. Šoreiz par veselību un ūdens dzeršanu. Cik tad tā ūdens ir jāizdzer cilvēkam dienā? Dažādi uzskati. Ir formula, ir precīza formula. Cilvēkam uz kilogramu svāru ir jāizdzer 30 ml ūdens. Protams, šis skaitlis mainās atkarībā no tā, ko cilvēks dara, bet tas ir cilvēkam ar normālu slodzi. Sportistiem, protams, ka šis cipars palielināsies, bet būtībā pēc izjūtām. Tomēr ir jāiemācās dzert ūdeni. Un šie 30 ml uz 1 kg svaru, nu tas ir iztiks minimums, kas ir pilnīgi noteikti un jāpiebilst vien tas, ka ūdenim ir jābūt tīram, dabīgam un gluži ne krāna ūdenim, jo krāna ūdens izejot cauri visām šīm caurulēm uzsūc apkārt visu to enerģiju, kas vienmēr ir ne tā labākā un pozitīvākā. Tāpēc jauki, ja var dzert avotu ūdeni, bet pavisam ideāli, ja tas ir sasaldēts un atlaidināts ūdens, jo tādam ūdenim tiek atjaunot šī te vērtība, atkal tie kristāliņi, kas ir ūdenī. Tāds ūdens ir tieši tāpat, kā ir šie pētījumi veikti, kur ir labie vārdi runāt, kā klasiskā mūzika skan un viss. Tātad šis ūdens organismam ir viss labākais. Kurš gan puika savā bērnībā nav būvējis kuģīšus un tos mēģinājis ielaist kādā tekošā tērcītē? Tā arī Kazdangā atvērta īsta kuģu būvētava. Vajag vienmēr šitā te notaisnot, nu prātīgi pritīkšķi, jā? Tā lai es jau neiegriežu. Šitie te vienkārši. Smailin. Vai tas ir kā manais būda? Mhm. Smailin. Skaties te. Tev tur jau ir nolaustais iekšā? Nē. Nav, jā. Nu, tad šis būs stingrs, jo stingrs. Ja grib sist, tad nesit ne ar ko cit, kā tikai ar āmuriņu. Jā? Tas ir okei. Lielākais prieks – palaist pašbūvēto kuģīti, lai tas aizpeldētu, ja ne uz jūru, tad vismaz uz kādu no tuvējiem dīķiem. Apriķu muižas parkā valda pavisam romantiska gaisotne. Te ir gan dīķis ar lapeni, gan braši jūrnieki ar īstām laivām. Ar prieku izrādīsim jums savu muzeju. Izrādīsim jaunumus un tas viss jūsu priekam. Tas nozīmē, darīšu arī daudz mazu, mazītiņu pienākumu. Bet atļaušos pamanīt debesis, pamāšu putnu kāsim un neaizvēršu logus uz zvaigznēm. Ļausimies šovakar savai atpūtai un šī saskaņai ar dabu, ar ūdeni, ar putniem. Lai mums visiem šovakar skaists vakars. Thank you.
pirmā reize muzeja naktī mēs spēlējam, un mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs esam uzaicināti, jo mēs uz šo muzeju tā nebūtu atbraukuši noteikti, jo tomēr nu, saldus uz šajien atskriet uz muzeju. Nu, diez vien kaut kā. Nav tik tū, bet tad jābūt kaut kādam, nu, es nekaut kaut kādam īpašam pasākumam, bet šodien bija īpašs pasākums, un mēs bijām uzaicināti. Nu, līdz ar to mēs vinnējam gan uz spēlējošiem cilvēkiem, gan to, ka mēs arī pie daudz ko arī iegūsim priekš sevi. Nu, viss patīk ļoti sakopts jums te skaisti. Līdz šim iznācis bija jābūt šeit? Nav vēl, nē. Muzeju arī jau apskatījāt? Nē. Tas vēl priekšā, jā? Jā, ļoti. Tad jau tāda laba izdevība, tāda muzeja nakts, teiksim, atbrauc. Brīnišķīgi, jā. Ļoti skaisti pie jums. Es teicu, ka man vajadzēs pārcelties uz šeina. Tik skaisti tā daba un ainavs. Tā romantiski spēlēt akardionu, jau uz tādas salīgas. Jā, mums tādu pirmo reizi mūžā dot iespēju. Es teicu, ka to vajadzētu iefiksēt. Varbūt, ka būs kādas bildes vai kāds video, pēc tam paskatīties. Un tās tā tava repertuārs arī par jūru jums bija tik labi tāds izvēlēts. Tā kā, nu, vienkārši fantastiski. Nu, nezinu, centāmies. Centāmies. Ja patīk tam mums, tas ir vislielākais gandarījums. Kas jums vislabāk patīk, ka šeit apriņķos ir patīk? Arī. Apkārtni, un tie skaistie skati, un tos, kas te, ezeriņš kaut kāds skaitās, ļoti skaisti pa jums, jā, dīķis, ļoti smuk pa jums ir. Muzeja arī apskatījāt? Vēl ne. Bet viss vēl priekšā? Jā. Nakts vēl priekšā? Jā, jā. Jā, vēl nakts priekšā. Lai muzeja nakts baudītājiem spēks kaulos un labas domas, apritnieki sarūpējuši gardo zivju zupu, kas smeķē gan maziem, gan lieliem. Lūdzu, visai Latviju tautai zivju zupa. Ārprātīgi garšīgi. Es nezinu, no kā tā ir gatavot, bet rītiņš teiktu, kā viņš saka. Nu, protams, kas var būt labāks par šo apriķos. Kur ūdens un zilā krāsa, tur jābūt arī kādai nārai. Apriķu tautas namā to netrūkst, un tās visas metas trakulīgā vējā. Kad saule jau laižas uz rietu, romantiski sirsnīga gaisotne iezagusies aizputes muzejā. Te austras pumpuras dziedātās dziesmas priecē un silda pat vistumšākajā naktī. Kā viņa pat atzīst, tad dziesma pūrs tik bagāts, ka varētu dziedāt līdz pat rīta šausmai. Aizraujoša pasākuma programma ar īpašu gaisotni starptautiskajā muzeja naktī šogad norisinājās 133 Latvijas muzejos. Muzeja nakts ideja radusies Francijā pirms 13 gadiem, savukārt Latvijā tā tiek atzīmēta 8. gadu.